Es mēģinu ieviest šobrīd Latvijā jaunu sporta veidu, kas saucās ūdens soļošana, jeb angliski aquawalking. Un sākot piedalīties šajās sacensībās, es un mana komanda guvām ļoti labus rezultātus. Un no tā es sapratu, ka es gribu būt ne tikai tāds neoficiāls treneris, bet treneris ar noteiktiem dokumentiem, ar noteiktām zināšanām un ar tādu arī papildus pārliecību pasniegt un ievadīt šajā sporta veidā un gatavot arī komandas biedrus atbilstoši sacensībām. Un tad es izvēlējos no visām skolām, skatījos, kura varētu būt vislabākā, atbilstošākā. Un man likās, ka šīs skolas pasniedzēji ir vispārliecinošākie. Un arī tas režīms, kādā var mācīties, ir ļoti piemērots, jo es, protams, arī strādāju normālu darbu no 9 līdz 5. Līdz ar to piekdienas vakar, sestdienas, tas bija tas, kas man ļoti labi der. Un tāpēc es priecājos arī būt šeit. Man personīgi pirmais ir pasniedzēju kvalifikācija, vai es zinu pasniedzējus, un ļoti daudz no šiem pasniedzējiem es jau biju redzējusi un zināju, ka viņi ir savas jomas augstas klases speciālisti. Tad attiecīgi arī mācību režīms, jo bija skolas, kur mācību režīms ir krietni tāds, kur strādājošs cilvēks varbūt nevar paspēt, vai viņam ir kaut kas jākavē. Un tad trešais, protams, arī ir mācību maksa. Kursi man nodara, lai es papildinātu savu zināšanas, un jau, teiksim, ja iepriekš tie treniņi un viss bija daudz maz intuitīvi, tad šobrīd jau es plānoju un galvā arī savu noslēgumu darbu rakstīšu tieši sev un savā sporta veidā, lai nākamajā gadā sacensībās joprojām noturētu augsto rezultātu iegūto un jau mērķiecīgāk domātu, kā es vēl viņu varu uzlabot, būt efektīvāka un kā tieši kuri muskuļi strādās un kā man sevi labāk trenēt. Tā kā tas man noteikti būs tas, uz ko es šobrīd tiecos. Kursabiedriem, protams, es novēlu, lai viņu uzmanība un atmiņa ir perfekta eksāmenos, jo tūlīt mums būs eksāmeni jāliek. Un citiem es novēlu nebaidīties jebkurā vecumā uzsākt jaunas lietas un sekot saviem sapņiem.